Re, viss ēters ir te! Demokrātija ir grūta, jo ir jāuzņems atbildība, jāmeklē kopīgais, jāsadzīvo ar otru dīvainībām. Tā ar humoru kuldīdznieku izveidotais demokrātijas fonds uzrunā cilvēks par svarīgu un nopietnu ieceri. Demokrātijas kvartāla izveidei iegādāties īpašumu Kuldīgas vecpilsētā. Tā būtu sabiedrībai atvērta vieta, kur pastāvīgi piekop demokrātijai nepieciešamās prasmes, nevis kopā sanāk tikai uz atsevišķiem pasākumiem. Ja ieceri izdosies īstenot, tad Kuldīgā būs lielākais demokrātijas praktizēšanas centrs Baltijā. Latvija noteikti inovatīvs. Mēs labi redzam to, ka vecīva veidi vairs īsti labi nestrādā un iedzīvotāju ticības līmenis tam, kad ir jēga kaut kur iesaistīties, ka ir reāli iespēja kaut ko lemt savā valstī, savā pašvaldībā. Un tā krīt un ir šobrīd jūta un tā nepieciešamība ietarīt no otras puses to līdzdalības ceļu un mēģināt tādā neformālā, neierastā veidā uzrunāt cilvēkus. Līdzīgākais piemērs ir Dānijā Kopenhāgenā, vieta sauc demokrātijas garāža. Nolūkotajā vietā 19. Gadsimta beigās bijusi liķiera fabrika, vēlāk pienotava, pirms šai ražošanas kvartālā darbība norima, te atradās metāls. 3000 kvadrātmetru plašumā ir 4 ēkas. Šobrīd ar teritorijas īpašnieku noslēgts pagaidu lietošanas līgums, bet, lai to iegādātos, nepieciešami 150 000 eiro. Iecerētais mērķis ir ambiciozs, bet neizdarāms. Tā uzskata kvartāla kopienā šobrīd esošie cilvēki. Šobrīd man šķiet, tas būtu ļoti liederīgi, ka pasaules spētu pastīties uz starpvalstu attiecībām citādāk, uz starpcilvēku attiecībām citādāk, varbūt neatkārtot neiedzīgas kļūdas, ko mēs jau esam darījuši. Lai vairāk iepazīstinātu ar ieceru un cilvēkiem, izveidota mājaslapa demokrātijaskvartāls.lv. Pašlaik kvartāla kopienā iesaistījušies vairāk nekā 20 dažāda vecuma un profesiju cilvēki. Stiprināt tādas vērtības kā līdzdalība, kā cits cilvēku uzklausīšana, kā citādā pieņemšana. Un to mēs īstenātu gan ar mākslas aktivitātēm, kaut vai ar sociālu uzņēmēju darbību, ar mākslinieku rezidencēm. Demokrātija ir tāda lieta, kas ir svarīga un kas ir jāsaudzē un kas ir jāmācās. Un jo vairāk mēs par to domāsim, jo plašāk viņa arī aizies. Ziedojuma vākšanas akcija ilgs līdz 31. Martam, bet līdzekļu piesaistē padomā ir arī citas pieejas. Ieva Benefelda, Lanspēršavicis, Skrundas televīzija. Labvakar vēlreiz.